Re, viss ēters ir te! Tas, ka sašķirinātās dabasgāzes termināls atradīsies Somijā, nevis Igaunijā, Latvijas iespējas saņemt gāzi daudz neietekmēšot, tā uzskata Latvijas atbildīgās amatpersonas. Viņa arguments – Latvijai pietiek citu savienojošo gāzes vadu jaudas, turklāt esot vienošanās ar partneriem Somijā un Igaunijā. Turpina Kriškairs. Lai dabasgāze no Inko termināļa nonāktu Latvijā, tai būs jāplūst pa cauruļvadu Baltic Connector, kas savieno Igauniju un Somiju zem Somu līča Baltijas jūrā. Kā skaidro par dabasgāzes pārvades infrastruktūru atbildīgā Konexus valdes priekšsēdētājs Ulgis Baris, savienojuma caurlaidība ir pietiekama gan virzienā no Somijas uz Igauniju, gan arī pēcāk uz Latviju. Tādēļ Latvijai šādā ziņā faktiski nav bijis svarīgi, kurā līča pusē termināls šo zem atrodas. No Latvijas puses es gribētu teikt, ka abi varianti mums ir vienlīdzīgi izdevīgi. Jo tas, kas bija Latvijai svarīgi, lai reģionā būtu vēl viens terminālis, un līdz ar to kopējais piegādātās dabasgāzes apjoms ziemas laikā būtu lielāks. Arī ekonomikas ministri Ilze Indriksone atzīmē, termināļa atrašanās vietai nebūs nekādas ietekmes uz Latvijas iespējām saņemt gāzi. Nekā būtiski nemaina situācija, jo Latvenergo, kā mūsu, kā saka, lielākais šobrīd gāzes rezervju iegādātājs ir komunikācijā ar pastāvīgi ar šī te termināla, varētu teikt, koordinētājiem un īstenotājiem un ir pieteicies uz šī te perioda, kad būs ieregulēšana, kad pirmais kuģis atnāks jaudām un tur ir arī vienošanās, ka solidāri starp vienotajā tirgu esošajām dalībvalstīm tiks šis apjoms sadalīts. Viens no iemesliem, ko Somijas pusi minēja sarunās ar Igauniju terminālu nolemjot jau šoziem izvietot Inko, bija drošība. Konexus vadītājs uzskata, ka ja arī Baltic Connector tiktu radīt līdzīgu bojājumu, kā tas noticis Nord Stream 1 gadījumā, Latvija arvien būtu labā pozīcijā sevis nodrošināšanai ar dabasgāzi. Latvija kā reiz var justies ļoti droši, taiziņā, ka mums ir gan savienojums ar Lietuvu, līdz ar to ar Klaipēdas terminālu un ar Poliju ar caur Gipuli savienojumu. Mums ir savienojums caur Igauniju tad, uz vienu no šiem te termināļiem, tad mēs saprotam, ka tas būs Inko. Bez tam mums ir Inčukalna dabas gāzes krātuvi. Baris arī norāda, šobrīd vairs kopumā neesot tādas bažas kā pavasarī par to, vai Latvijai pietiks dabasgāzes. Pašlaik ir skaidrs, piegādes būs pietiekams. Aktuālākais jautājums būs šī resursa cena. Krišs Kairs, Igors Stāts, Latvijas televīzija.